Re! Viss ēters ir te! Šodien uz jaunā mācību gada pirmos vienīgo stundu ar rudens ziediem rokās steidzas arī Siguldas pirmās pamatskolas skolēni. Bet dienu pirms klašu durvis atkal tiek vērts bērnu straumēm, skolā paviesojās arī mūsu kolēģis Uzbirziņš un noskaidroja, ar kādām sajūtām Siguldas pedagogi sagaida zinībdienu. Pagaidām Siguldas pirmajā pamatskolā valda vasarai raksturīgs klusums. Viens skolotājs teica sagatavot savas klases 1. Septembrim tā, lai varētu uzņemt bērnus. Pedagogi pacelātā noskaņojumā gaida jauno mācību gadu un satikšanās prieku ar saviem audzēkņiem. Svinīgā līnija mums ir skolas priekšā no rīta, un pēc tam pulcēsimies klasē, atcerēsimies vasarā, spilgtākos notikumus, iepazīsimies ar šī gada svarīgākiem notikumiem, kas mums tuvākajā nākotnē sagaida. Neliela aktivitāte būs arī skolēniem. Skolotāja Evita Kulpe, lai gan ir noilgojusies pēc bērniem, pirms zinību dienas ir nedaudz satraukusies. 1. septembri jau trešo gadu gaida ar mazliet bailēm, jo man ir, teiksim, tā trešais gads, kad es kaut mācu audzināmo klasu, un līdz ar to nākas vairāk piedomāt, lai pārsteigtu bērnus. Man klasē būs divi ukraiņu bērni, kas līdz ar to, man liekas, būs mazliet izaicinājums klases stundās, kā mēs to visu tā interesanti, lai gan viņiem ir viegli, ērti, saprotami un viss. Un, protams, jā, lai viņi tā iejustos un nebūtu kā svešie, kas atnākuši vienkārši tāpēc, ka nav citur, kur iet. Jauno mācību gadu bez lielām bažām gaida skolas direktors Valters Mačs. Skolā nav pedagoga iztrūkums, kopā ar pašvaldību izdevies rast risinājumus, lai kompensētu elektrības un apkurses cenu kāpumu. Mačs kā vieno no lielākajiem izaicinājumiem min skolotāju atalgojumu jautājumu. Man jau gribētos, ka mums, es varu pateikt skolotājiem darba algu līdz 1. oktobrim jau parasti šajos gados ir bijis, bet nu, pēc darba likuma to vajadzētu izdarīt līdz 1. septembrim. Šodien 31. augusts, es nezinu, ko teikt skolotājiem, jo šis te ir, nezinu, kāpēc iegājies tāds variants, ka valsts nepilda darba likumu un mēs nevaram pateikt, cik skolotājs saņems. Matemātikas skolotāja Santa Brieda, kas skolā strādā jau daudzus gadus, ir jau pieradusi pie neskaidrībām mācību gada sākumos, tāpēc satraukumu tas viņā nerada. Es šo mācību gadu gaidu ar tādu optimistu. Un tas nekas, ka mums skolotāji tagad gatavojas streikam ļoti daudzi, tad mēs šiem izaicinājumiem esam gatavi. Mūsu izaicinājumi, protams, ir kompetenču izglītība, ka es par to nečīkstu. Jā, mums nav mācību materiālu, bet mēs pielāgojamies, mēs veidojam savus, sadarbojoties ar matemātikas skolotājiem, mēs ar to tiekam galā un es teikšu, ka jauno standartu apgūstam godam. Skolas pedagogi atbalsta skolotāju streiku, tomēr ne visi būtu gatavi tajā piedalīties. Viss ir neskaidrs. Arī šobrīd valdības tie lēmumi un izglītības ministrijas lēmumi tādi neskaidri, cik viņi tur piekāpsies un nepiekāpsies. Jāskatās, cik es varu atļauties to darīt, jo algu par tām dienām nemaksā. Katra ziņā, cik ļoti viņš to spēja darīt. Es labprāt izliktu lielu plakātu, kad es atbalstu streiku, bet, diemžēl, nevar atļauties to streikot, jo jāpabaro ģimeni. Savukārt, runājot par COVID-19, atšķirībā no iepriekšējiem gadiem, Siguldas pirmās pamatskolas mācības spēki jaunā mācību gada sākumā to vairs neuztver kā apgrūtinājumu. Skolotājs ir iemācījies vienlaicīgi strādāt gan tiešsaistē, tā kā Zoomā, gan ar klases bērniem vienlaicīgi. Arī tas man vairs nebaida. Vēlot visiem veiksmīgu jauno mācību gadu, Uldis Birziņš, Sandrs Polis, Latvijas Televīzija.